Un turpinām skaidrot partiju viedokļus attiecībā uz šodien gaidāmo balsojumu par valsts prezidentu. Esam sazvanījušies ar Nacionālās apvienības Saeimas frakcijas priekšsēdētāju Raivi Dzintaru. Labrīt. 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 Jā, Nacionālās apvienības politiķi iepriekš izteikušies, ka lēmumu par kuru no valsts prezidenta kandidātiem balsot visdrīzāk pieņems tieši šodien, vai Nacionālā apvienība ir jau finalizējusi savu pozīciju un ir gatava atbalstīt kādu no kandidātiem šīsdienas balsojumā? Jā, mēs arī paliekam pie tā, ka šodien un apmēram pēc stundas frakcijas kolēģi pulsēsies un pieņems formālu lēmumu. To, kāds būs šis lēmums, pagaidīsim, jau pavisam maz ir palicis, bet man jau šķiet, ka publiskajā talpā arī es ļoti ilgstoši. Es un mani kolēģi esam signalizējuši, ka visticamāk uzticības kredītu neviens no šiem no izvirzītiem kandidātiem no Nacionālās apvienības puses es šoreiz neiegūs. Tātad tas nozīmē, ka Nacionālā apvienība ticamāk varētu neatbalstīt nevienu no kandidātiem šīsdienas balsojumā? Nekas nav mainījies, tā ir man ticamākā prognoze, bet mēs lemsim šodien pulksteni mazliet pēc astoņiem tiekoties ar frakcijas kolēģiem. Skaidrs, ka būs vairākas balsojuma kārtas vai Nacionālā apvienība katrā šajā kārtā balsos tāpat kā iepriekšējā vai varbūt tomēr dienas gaitā arī jūs nostāju varat mainīties? Ja mēs runājam par procedūru, tad mēs arī esam paredzējuši, ka pirms katra nākamā balsojuma būs jauna frakcijas sēde. Es nedomāju, ka ar augstu ticamību, ka šie balsojumi varētu mainīties. Raugoties uz to, ka šodien būs Saeimas namā, protams, uz šo balsojumu par valsts prezidentu, vai šodien vispār tiks ievēlēts jauns valsts prezidents? Es zinu, ka kandidāti un viņa komandas ir ļoti rūpīgi, aktīvi strādājušas pie tā, lai rezultāts šodien būtu. Līdz ar to tam ir gana augsta ticamība. Politikā nekad nesaka nekad, bet ticamība ir augsta. Es zinu, piemēram, ka Rimpiča kunga komanda un vienotība ir ļoti aktīvi strādājusi ar Zaļo zemnieku savienību, ar progresīvajiem, un šodien redzēsim, vai tie solījumi ir bijuši pietiekami ievērojami, lai šīs balsis, atrastu. Ja tas tā būs bijis, tad droši vien prezidents tiks ievēlēts. Bet tādā filozofiskā nozīmē, ko mēs būsim ievēlējuši par prezidentu, mēs, protams, redzēsim tikai laika gaitā, jo viena lieta ir kandidāts, kādu mēs viņu pazīstam šodien, un otra lieta ir prezidents jau darba gaitā. Protams, ka publiskajā telpā izskanējas versija, ka valsts prezidenta vēlēšanas varētu radīt kādas iespējamas pārmaiņas, pēc tam arī valdošajā koalīcijā. Vai Nacionāla apvienība pārliecināta, ka šādas pārmaiņas tomēr nebūs valdošajā koalīcijā? Nē, mēs neesam pārliecināti un drīzāk mēs esam pārliecināti, ka tā agrāk vai vēlāk varētu būt norēķināšanās ar tiem, kas balsos par prezidentu. Man šķiet, ka tie signāli, kas labāk saprot un domāju, tur ne tikai politologam jābūt, lai saprastu politiķu zīmi, valodu un signālus opozīcijas partijas ir diezgan skaidri signalizējušas, kas ir tās intereses, lai būtu atbalsts un lai viens otrs sarkanās līnijas, piemēram, attiecībā uz ASV sankcionētām personām, vai es nebūtu tik sarkanas politiskā nozīmē. Es nedomāju, man tagad jāprognozē, es nedomāju, ka tas notiks tūlītēji un tā bez gaumes nākamajā dienā vai varbūt nākamajā nedēļā, bet tas, ka šajā Saeimas ciklā būs mēģinājums politiski norēķināties par balsojumu prezidenta vēlēšanās, par to es esmu stipri.